Labvakar, Diāna. Labvakar. Ir dzirdēts, ka uz izstādēm šobrīd ir garas rindas. Kāds apmeklējums ir jūsu galerijā? Pie mums nāk daudz cilvēku, jo mēs esam varbūt vienīgā vieta šobrīd, kur var redzēt latviešu mākslu, latviešu klasisko mākslu. Nu, varbūt pateicoties tam. Un tad jūsuprāt ir pietiekama vieta Rīgā, kur aplūkot latviešu īpaši laikmetīgo mākslu, ne tikai klasisko? Protams, ka nē. Protams, tas ir skaidrs katram kultūras cilvēkam un katram kultūras mīļotājam, ka mums nepietiek muzeji, mums nepietiek izstāžu zāles un nu, visi no tā cieš. Tomēr gan mākslinieki, gan arī skatītāji. Ja? Ka māksla kaut kā pazūd no redzesloka. Rīgā es uzskatu, nav daudz galeriju, ir pat tiecība viņām izbeigties. Tā es domāju, tās, kas turās, tās pastāv. Mēs vienkārši bieži vien nezinām, kas ir mūsu nu, tās krātuves, ja? Kas ir mūsu vērtīgā māksla, kur viņi ir apskatāmi. Cilvēks sāk, jaunā paaudze par to vispār sāk aizmirst. Tas, kas attiecās uz kultūru, uz mākslu, uz kaut kā, kas veido mūsu vēsturi, nu, viņa mecenātisms un kolekcionēšana, nu, viņi kalpo īstenībā tādai vienam mērķim un proti, tas ir veidot mūsu kultūras vidi, lai nezust mūsu vēsturiskā atmiņa par parādībām, jo, ja nav apskatāms šīs te ekspozīcijas, mākslas ekspozīcijas muzejos, ko tas nozīmē? Nu, cilvēki vienkārši nezina, kas ir bijis, kāda ir viņu vēsture, kāda ir viņu mākslas vēsture. Ja? Un rezultātā viņi aizmirst par savu vēsturi, ja? Aizmirst savus varoņus, tā varētu teikt. Ja? Un es domāju, ka tas ir ļoti bēdīga situācija, ka mums nav pietiekoši daudz arī muzeju, kur mēs varam rādīt savu mākslu, savu izcilo mākslu. Ja? Un tad mēs ir tās runas, ka mums ir izcila māksla, ka mums ir izcila mākslinieki, bet kur to var redzēt? Ja? Piemēram, man viens, kad sadeg Rīgas pils, un tad sākās runa, kādas tur vērtības ir gandrīz sadegušas, un kā tad tas būtu bijis, ar ko tas rezultētos, ka tas pēkšņi nodedz, un man viens jaunais mākslinieks, ļoti ironiski un ļoti tā ciniski, bet es viņam arī tā kā piekrītu, komentēju, un saku, bet kas tās ir par vērtībām, un ja es par viņām nekā nezinu, viņi sadeg, tas nozīmē, ka viņu vispār nav, viņi nav bijis, ja, priekš manis, ja. Nu, ārkārtīgi cīniski, bet tā ir. Tā kā mums, nu jā, mums ir jārāda, mums ir pašiem jāapzinās savas vērtības, un to nevar izdarīt bez mākslas telpā. Vai ārvalstu galerijas, ārvalstu uzņēmēji, mecenāti varētu būt ieinteresēti arī pirkt latviešu mākslinieku darbus, vai mēs esam aktuāli Eiropā, pasaulē? Tā varbūt tās koncentrēties uz to, ka mums ir protams, ir labi, jo vairāk popularitātes, jo plašāk, jo tas ir labāk, bet ļoti koncentrēties uz šo jautājumu, es domāju, nav īsti vajadzības, ka mums ir jāstrādā sev, mūsu cilvēkiem, mūsu māksliniekiem, mums jāatbalsta mūsu mākslinieki, nu, no sākuma ir jāpopularizē šeit, faktiski, tas vēl ir tas nepadarītais mājas darbs. Kas ir šīs vērtības, ko var gūt, ejot uz galerijām, vērojot tieši latviešu mākslinieku darbus? Mēs bagātinamies kā cilvēki, mēs attīstam savu garīgo pasauli, savu emocionālo pasauli, un tad mēs arī radam arī šīs ekonomiskās vērtības, varbūt kaut kur tālāk, citos biznesos. Ja? Bet katrā ziņā māksla ir tā, kas šo cilvēku attīsta, kas attīsta viņā ļoti daudz tādas garīgas īpašības. Ja? Bet, protams, tas ir saistīts lielā mērā ar biznesu, ar finansēm, jo galerija nevar pastāvēt, ja viņa nevar sev nodrošināt, ja, tas ir skaidrs, viņai par visu jāmaksā arī par elektrību. Un tas ir savukārt saistīts ar cilvēku pirktspēju, un savukārt pirktspēja ir arī saistīta ar viņu intelektu, ja, nu kam viņš to naudu grib veltīt, ja. Protams, tas ir ļoti labi, ka mēs esam lieli hokeja fani, ja, bet es domāju, ka tas viens otram netraucē, ja, un tā kā tas viss ir tāds vienots process, ja. Māksla, intelekts, nauda. Tā kā mums visiem jāstrādā kopā, lai tas rezultāts būtu. Man jau ļoti bēdīgi skatīties uz tām lielveikalos organizētām istabām, kur mākslinieki izstāda. Nu, tā kā, nu, māksla ir arī prece, kas, protams, tā arī ir. Bet es domāju, ka nav iespējams tomēr nodoties mākslē, mākslas izpētē ārpus muzeja telpām, ja, kur ir tas, kur galvenais mērķis ir tomēr veltīt šo muzejā pavadīto laiku, nu tādai intelektuālai domāšanai, ja, jo māksla ir ne tikai baudīšana, bet arī domāšana, ja.
Un katrā ziņā tas, kā bieži vien mums māksla, par mākslu raksta arī portālos un visur citur, kā izklaides sastāvdaļa, nu, tas man arī apbēdina, ja? Bet nu, tirka situācija ir tāda, kad mākslē neatrodas savu nišu, kā tikai zem nosaukuma izklaide. Ja? Bet es domāju, ka tas mainīsies ar laiku. Paldies, Diāni, par sarunu un novēlu, lai arvien vairāk cilvēku dodas uz dažādiem mākslas saloniem un galerijām. Paldies, ka izstādi latviešu mākslinieku darbus. Paldies jums.